ASV kongresa delegācijā pārstāvi gan no demokrātu, gan republikāņu partijas, un kā vairāk kārt viņi paši uzsver, šeit nav no karojošām frontēm, bet gan kā draugi, ar kopīgu izpratni par to, cik svarīgi šajā smagajā laikā ir atbalstīt Ukrainu un būt nomodā par Baltiju un Latviju. Un par to arī sarunas gan Latvijas valdības ēkā ar premjerministru Eviku Siliņu, gan ar ārlietu un aizsardzības ministriem. Dons Beikons, kurš ASV kongresā vada Baltijas valstu sadarbības grupu no republikāņu puses, Latvijā ir atkārtoti un atzina, ka izprot, cik daudz neskaidrību šis laiks nes. Īpaši tagad, kad ASV plosās priekšvēlēšanu kaislības un ir bažas, ka viņa partijas biedram republikānim Donaldam Trumpam nākot pie varas varētu mazināties atbalsts Ukrainai un NATO. Some of his responses have been ambiguous. I agree with that. I can't deny that. Es piekrītu, ka dažas no atbildēm ir bijušas neskaidras, bet aptaujas rāda, ka 70% amerikāņu atbalsta Ukrainu. Un es domāju, ka galu galā tā būs noteicošā balss. Kādam ir jāpieņem atbildīgi lēmumi. Un kad cilvēki padomātu, kādas būtu sekas tam, ja Krievija uzvarētu Ukrainā, tad, manuprāt, atbildi ir ļoti skaidra. Protams, mums ir jāpalīdz Ukrainai sevi aizstāvēt un uzvarēt, jo, ja tas nenotiek, tad Krievija neapstāsies pie Ukrainas. Un es domāju, ka Donalds Trumps ņems vērā šo realitāti, ja atgriezīsies prezidenta krēslā un iestāsies par Ukrainu. Katrā ziņā es būšu Ukrainas valsts kongresā, lai arī kurš būtu prezidents. Beikons arī aicināja saglabāt vēsu prātu par republikāņu izvirzīto viceprezidenta kandidātu Džeimsu Deividu Vensu, kurš līdz šim ir bijis viens no lielākajiem Ukrainas atbalsta pretiniekiem. Un es vēlos arī piebilst, ka republikāņi ir nominējuši viceprezidentu, kurš agrāk izteicies par NATO tā, ka es tam nepiekrītu, bet vakar viņš ļoti skaidri pateica, ka atbalsta NATO. Es domāju, ka šie pēdējie komentāri atspoguļo viņa pozīciju. Ja jūs palūkojaties uz ASV kongresu, tad milzīgā pārsvarā tur ir atbalsts NATO un Baltijai. Un mēs ceram turpināt būt jūsu advokāti, lai stiprinātu šo partnerību Baltijas drošības un brīvības labā. Kongresmeņi pateicās Latvijai par ieguldījumu aizsardzībā, kas tādējādi stiprinot visu NATO kopumā, un uzteica ASV karavīru labo uzņemšanu, kur rotācijas kārtībā ir Latvijā. Tīna Strāzdiņa, Kaspars Markuss, Latvijas televīzijā.